Nu ko, pienācis laiks bišku palabot pirtiņu. Jā, viss, kā teikt, bija strādājis, bet bīstamība, zinām, mēra bija. Tā kā kas būs jādara? Šeit būs jānotir un jaunu šūju jāuzliek. Šitā izēja, jā, tur arī viss ir tā kā atdalījies un sarusējies un būs jāpiestiprina, jo tas gabals ir ok. Vienīgais, jāapstāda, jā. Nu tā mums izskatās tālāk, tas viss. Tad, principā, būs jānotur to visu diezgan izgriezt, tas ir ļoti akurāti. To diametru būtu jāsaglabā. Un man tāda sajūta, ka to cauroli, kas tur ir, to arī jāsaglabā. Bišku viņu vajadzētu nogriezt, tā lai viņa būtu mazāk, nevis tā garāk, jo tur virsū būs jauna cauroli. Lēnām tas iet. Šeit viss ir notīrīts, jā. Nu, bija bišķi jāpastrādā. Bet šeit ir tā man problēma, kuru es risināju visādus variantos, gan meķinājis, gan tur, nezinu, kaut kāds līku, nezinu, tur blīvumu. Bet, nu, tagad to jāsameķina tā kārtīgi, lai tām nebūtu jāpievērš uzmanību vairs, bet, nu, tur ir zināms, tā teikt, mākslā jāpievērš. Labi, tagad tikai šo smūki jāpiemetina, un būs labi. Otrajā pusē, jā, tā šķība, tāpēc varbūt to iepriekšēji bija tik slikti apmetināts. Nu, rā. Nu, ko? Ilgi bija jādomā, nu, nebija jādomā. Šāds ir izcinājums, vienkārši ar fleksu iztirīju, visu nolīdzināju. Tagad meklēšu kaut kādu dzelzs gabaliņu, ielikšu un apmetināšu. Citādāk tur, protams, neko nevar savilkt to. Un tas ir tas galvenais problēmas avots. Tā, šito es pabeidzu. Jau nav smukums pazuda, sākotnēji bija, bet, nu, sāku pētīt, kur tur ir vajadzēja piemetināt, šeit vajadzēja piemetināt, nu labi, tā kā pēc tam arī višku patarīši būs smukums. Nu tā, solis nākamais. Ar šādu termokrasu ir trāsnis apstrādāts. Nu tagad jāgaida, kamēr izžūs. Varbūt vēl bišku tā kā arī nokrāsoši, jo, nu, te ir mītrums, te ir viss kaut kas, lai tas konstrukcija nostāvētu, tas iespējas ilgāk. Un tad būs jāmeklē, tā teikt, to dumvādu. Pareizi. Tā, nu teikt, ir tas nākamais solis. Nopirku šādu cauruli. Nu, vispirms pārēja no tiem 120 uz 130. Un tagad būs tas uzgalis jāpērk. Un to dubulslāņu, to cauruli. Vai to visu. Pēc tam, protams, visu to apkārtēju murgu jānotīr. Jāapstrāda citādāk, nu tā tas būs. Nu, tā, lēnām. Tā, viss ir nepieciešamais sapiekts. Tagad sāksim to brīnumu montēt. Nu, cerams, sanāks viss kā plānots. Nu, skatāmies. Tā, tas izskatās no augšas. Tūlīt es bišku izdabūšu lielāku to no šifera, to caurumu. Un tad uzstādīšu to otru daļu. Paskat, kas mums te ir? Smukumiņš. Testiņš. Jums vēl visu samontēt. Man liekas, ka viss izdevās. Ok. Nu, šāds ir progress. Šito apakšējo, nu, es pats uztaisīju ātri. Vienkārši aprēķināju, cik tur diametrs ir. Nu, tas derēs. Tagad, nu, gribas pirtiņu palaist, pa pirtiņu to visu skaistu un vēl domāšu vēlāk. Galvenais, lai drošība, tas ir mans galvenais. Tad, attiecīgi, viss tas ir samontēts. Nu, jānotestē tagad. Nu, šādi. Izskatās labi. Tā.
viss darās, viss notiek. Es sevi varu apsveikt. Ar to arī beidzam šo stāstu. Un vēlreiz kāds no iekšpuses. Tā tas viss izskatās tagad. Smuki? Jep. Šeit tas pierādījums tam, ka, nu, tagad viss ir super, un, vai nu neskatieties, tas ir tā kā cietas, tas pirts krāsnis no tas ūdens, kas tur gāja iekšā, bet, skatieties, dūmi nenāk iekšā, viss super iet, tā kā vajag. Hehe.